Paliec uzticīgs mīlestībai, tā pārveidos. Jēzus saka, mīliet cits citu. Paliec uzticīgs mīlestībai, tā pārveidos. Raidījums mīlestības terapija ir saruna par sevi, dzīvi un mīlestību. Un šo raidījumu vada kristīgi psihologi Ina Grasmane un Marks Jermaks. Labvakar, mīļie radio klausītāji! Labvakar! Šovakar mēs gribam ar jums ieiet pārdomās tēmu negatīvisms laulībā. Un ko tas sevī slēpj? Negatīvisms laulībā kā slēpta iekšējā naida izpausmas forma. Un es gribētu iesākt šo sarunu par šo tēmu ar kādu gadījumu, kur kāda jauna ģimene, viņi ir dzīvojuši kopā kādi 7-8 gadi, bet savos gados viņi ir jauni vēl, sieviete un vīrietis, viņi vēršas pie terapeita. Viņa jauna, skaistule, gariem, blondiem matiem, ļoti perfekti kopta sieviete ar augstām prasībām no vīrieša. Bet viņš lielas sirds cilvēks, ļoti sirsnīgs, vienkāršs, atvērts savās emocijās. Un viņu laulība ir uz dziļas krīzes robežas. Un tā sākās ar to, ka sieva paziņoja vīram, ka viņa gribētu no viņa aiziet. Ka tā ir viņas reālā izjūta. Bet viņai ir bail to darīt, jo viņiem ir 3 mazi bērni, un viņa domā, ka viņa ar to viena nevarētu tikt galā. Viņš ir dziļi nelaimīgs, pat šokā, jo jūtas nodots no šādiem sievas lēmumiem, pat no šādas viņas domas, kaut arī viņa nav to vēl realizējusi, viņš jūtas ļoti, ļoti satriekti nodots, jo viņš uzskata, ka viņš ir uzticējis viņai visu sevi, pilnīgi nodrošinājis ģimeni. Sievas nopelnītā nauda līdz pēdējai kapeikai paliek tikai viņas tērēšanai, priekš viņas pašas, viņas skaistumkopšanai, lai viņa var pucēties, apmeklēt dažādus pasākumus. Un sieviete arī nopelna pietiekoši. Viņa ir mazs biznes, pietiekami ienesīgs. Bet kas tad īstenībā notiek šajā ģimenē? Sarunas laikā sieviete klusē vairāk kā vīrs. Es pat teiktu, viņa aizskaitināti klusē. Mazliet saknēbus lūpas, sevī noslēgusies. Viņš savukārt ir ļoti atklāts. Viņš ļoti sirsnīgi stāsta par to, ko viņš no visas sirds devis šai sievietei. Kā centies atdot sevi visu? Sievietes komentāri rasi un īsi. Viņa principā nav pieradusi dalīties par to, kas viņai trūkst. Izrādās, ka viņai pietrūkst emocionāla uzmanība, sarunas, satikšanās brīži. Visa dzīve riņķo ap vīra darbu, rūpēm par bērniem, kas ir 3 dēli. Pievērsiet uzmanību, arī tas nav nejauši. Sievietē problēma ar vīrieti un 3 dēli. Sievietes neapmierinātība ir pieaugusi, un viņas nocietinājums ir sasniedzis priekš viņas kulmināciju. Viņa to vairs nevar nest. Bet, kad viņa mēģina runāt ar vīru, sarunas pārvērš ļoti negatīvos konfliktos, un tā arī nesasniedz mērķi. Dialogs ir iesprūdis strupceļā. Abiem šiem cilvēkiem katram ir savs stāsts. Vīrieti ir pametusi māte agrā bērnībā, un viņš uzaudzis ļoti labsirdīgā audža ģimenē. Sieviete piedzīvojusi bērnībā to, kā tēvs dzer, un alkoholisma lēkmēs ir vardarbīgs pret savu sievu un arī ar pret bērniem. Visu savu agresiju tēvs izgāza pāri savu sievu un arī pāri šīs sievietes brāli, savu dēlu, un viņai bija bezgalā žēl brāļa un viņu ciešanu. Viņa gribēja, kā bērns paglābt brāli no tēva dusmām, bet brālis gal galā izdarīja pašnāvību. Vai šie stāsti ietekmē šo abu cilvēku laulību? Vīrietis dziļi sirdī neieredz sievietes sievišķo daļu, jo tā ir daļa, kas viņu nodeva. Tad, kad viņam sieviete, viņa bioloģiskā māte, visvairāk bija vajadzīga. Viņas sievišķības dēļ viņš bija kļuvis lieks. Sievietēm nevar uzticēties. Tā ir kādas dvēseles daļas pārliecība. Viņš ir iemīlējis savu sievu ļoti.
Viņš ir gatavs viņas dēļ mirt, bet līdz galam viņš nevar viņai uzticēties. Viņš neļauj uzplaukt viņas sievišķībai. Viņš kontrolē viņu, neuzticās, neļauj viņai runāt, pausa savas domas, emocijas. Viņu kaitina viņas asaras, jo tās ir bīstams, signāls tam, ka viņš varbūt nav pietiekami labs, un tādēļ viņu var atstāt. Apslēpts naids, kas slēpjas aiz izdabāšanas, ko šis sirsnīgais jaunais cilvēks sauc par mīlestību. Sievietē līdzīgi. Viņai ir ko teikt savam tēvam, bet viņa nekad nav to teikusi. Viņa ir centusies norobežoties no negatīvās pagātnes pārdzīvojumiem, bet dziļumā kāda dvēseles daļa pārdzīvo naidu pret vīrieti. Dziļas ilgas pēc brāļa un naidu pret tēvu. Viņa ļoti labi saprot, ka tēvs nogalināja savu dēlu, kaut arī to neviens nevar juridiski pierādīt. Sievieti kaitina katra sava vīra vājuma izpausme. Viņai nepatīk viņa emocionalitāte un jūtīgums. Viņa gribētu cietāku vīrieti. Tas liekas seksuāli pievilcīgāk. Tāpat laikā no cietajiem viņai bail. Viņai bail, ka nenovāc viņas dēlu un viņu pašu. Tādēļ arī viņa nav tik nas, kas skrējēja prom. Viņai iepatikās vīra labestība un sirsnība. Tāpat laikā viņš nespēja piepildīt viņas ilgas pēc skarbā tēva, kas ļoti skarbi ielika robežas un turēja sievieti patstāvīgās bailēs. Viņa gribētu runāt ar vīru par saviem pārdzīvojumiem, bet tas nav tik vienkārši. Viņš arī ir pārāk ievainots, lai klausītos sievietes sāpēs. Tā laulībā ievainojums sasitās pret ievainojumu un rodas dzirkstelis. Vai šādā stāstā šim pārim ir izeja? Viņi ir iesprūduši negatīvā attieksmē viens pret otru, kuru ražo dvēseles daļa, kas ir naida, piepildīta. Un to arī mēs gribētu kopā meklēt, noskaidrot šī vakara sarunā, vai šādam pārim šajā stāstā ir izeja. Tas, ko mēs saucam par negativismu, gan laulības kontekstā, gan vispār dzīvē, un mēs pieņemam, ka mūsu sabiedrībai tas ir ļoti raksturīgs kaut kas. Pēc būtības tā ir pasīva agresija. Ja mēs to iztulkotu tādā profesionālā žargonā, kad pastāv nosacīti negatīvas jūtas, nepatīkamas jūtas, bet tās netiek izteiktas. Jo eksistē kaut kādi aizliegumi, kaut kādas barjeras apzinātas, neapzinātas, bet to nepatīkamu jūtu enerģija, tas spēks atrot sev citu izēju, un tas var izpausties negatīvismā. Varbūt, ja mēs paskatītos uz saknēm, tad mēs ieraudzītu, ka cilvēki, kuriem ir raksturīgs negatīvisms, ka viņi ir auguši tādā vidē, kur nepatīkamas jūtas netika izpaustas tiešā veidā, jo tas tika uzskatīts par kaut ko nepieņemamu, piemēram, nedrīkstēja dusmoties, vai arī tādā vidē, kur pieaugušie cilvēki dusmojas tādā veidā, kas bija pilnīgi destruktīvs. Piemēram, tās dusmas tika izteiktas caur vardarbību, caur nežēlību, caur kritizēšanu, caur haotiskam un bērnam nesaprotamam rīcībām,
Un neapzināti tāds bērns turpmāk dzīvē izvēlas pozīciju, ka es nedusmojos. Taču katrs cilvēks dusmojas, pat zīdēnis dusmojas uz mammu, kuru kavēs apmierināt viņa vēlmes. Nu, kur ne vēl runājot par bērniem, par pieaugušiem, par jauniešiem, dusmas ir katram. Bet, ja mēs nemākam tās izteikt tiešā veidā, tad tas krājas un pārvēršas vēlāk par šo pasīvu agresiju, par negatīvismu, par kritikānismu, par ironiju, tādu indīgumu. Un es domāju, ka tas daudziem no mums ir labi pazīstams. Tāpat arī šo negatīvismu sekmē dzīve un dvēseles formēšanas tādā vide, kur nevar apmierināt savas būtiskas vajadzības tiešā veidā, kur daudzas rīcības notiek caur manipulācijām. Klasisks piemērs, mamma ar tēti ir sastridējušies, un mamma saka dēlam, aizej un pasaki tētim, tā un tā būs. Un tētis uzklausa mammas vēstījumu, ko bērns nodot, un pasaka, ej un atbildī viņai tā un tā. Nu, atkal daudz no mums esam redzējuši to savās ģimenēs, vai ne? Tā ir manipulācija, jo bērns tiek iesaistīts dusmu pilnā komunikācija, kas vispār uz viņu neatiecās nekādā veidā. Nu, tāda manipulācija un iesaistīšanās manipulācijā sekmē šo negatīvismu pieaugušo dzīvē. Esmu saskaries arī ar tādiem gadījumiem, kad ģimene kāds ģimenes loceklis tiek padarīts par grēkāzi, tādēļ, ka viņš ļoti atšķirās. Piemēram, tādā inteliģentā un labi izglītotā ģimene ienāk cilvēks bez izglītības. Piemēram, sieviete izšķirās un viņas otrais vīrs ir cilvēks no citas vides. Viņa nav augstāka izglītība un tā tālāk. Un par šo cilvēku nemitīgi tiek ironizēts. Šo cilvēku netīšam padara par tādu ģimenes nepatīkamo emociju miskasti. Ja, ka visu var salikt viņā. Ja, viņam aiz muguras vai tiešā veidā. Tāpat arī etniski jauktās laulībās citreiz, kāds cilvēks atšķirās pēc etniskas vai citas izcelsmes, jā, par viņu tiek ironizēts. Un ironija, kas tiek izteikta par ģimenes locekli, nav nekās cits kā agresija, bet šī agresija ir slēpta. Un izaugot, cilvēks ar šādu pieredzi iemācas paust tās negācijas slēptā un manipulatīva veidā, kas sagādā viņam galu galā daudz problēmu un tracina tos cilvēkus, kas viņam ir apkārt. Nu, piemēram, tādas negatīvisma izpausmes, ar kurām mēs esam saskarušies ļoti daudz, cilvēks nesaka nē. Viņš nekad nesaka nē, viņš apsola un neizdara. Viņš apsola un aizmirst. Viņš apsola un nokāvē, nobasto kaut kādu svarīgu tikšanos, svarīgu sarunu. Un kā jūtas tie pārējie, kas ir iesaistīti? Nu, viņi dusmojas, viņi ir neapmierināti. Šādā veidā šis cilvēks netīšam tā kā ieliek savas dusmas, ko viņš neuzņemas pats. Viņš ieliek citos cilvēkos. Viņš pats ir mierīgs un izliekas, ka neko nesaprot, bet apkārt visi dusmojas. Un ja šāds partneris gadās laulībā vai abi partneri ir manipulatīvi, tad tas pārvēršas par eldi. Šāds cilvēks sabotē. Viņš nepilda savas apņemšanas. Viņš kāvē, viņš aizmirst. Un tas ir aizsardzības. Tas ir aizsardzības no tā, lai satiktos ar to, kas patiesi šo cilvēku piepilda. Jo, kā jau teicu, tā vēsture viņam nu nav vienkārša. Kāpēc viņš bija spiests iemācīties tādā veidā paust to, kas viņā negatīvs? Viņam ir savi iemesli, kāpēc tas, ko es stāstu, nav tādēļ, lai viņu nosodītu. Jo skaidrs, ka nekas neveidojas tukšā vietā cilvēka psihē. Viss kaut kam kalpo. Taču viņš vairs nav bērns un viņš vairs nav bezspēcīgs. Viņa spēkos ir šo situāciju mainīt, un pirms to mainīt tā ir jāapzinās. Cilvēks, kurš izstaro šo negatīvismu, ļoti bieži apvainojas un klusē. Tas ir redzams arī Innas pieminētajā piemērā, jā, kad viens no partneriem apvainojas un klusē. Un šādā veidā arī izpauš savas dusmas un neapmierinātību, jo aizvainojums tā arī ir agresijas formā. Tā ir neapmierinātība ar to, ka otrs cilvēks nav attaisnojis manas ekspektācijas. Demonstratīva klusēšana. Tāds klusums, kā saka, ka gaisa tik bies, ka var cirvi pakart šajā gaisā. Tā ir agresija, bet šī ir agresija, kas tiek izteikta pastarpināti. Viena no vistrakākām agresijas izpausmēm ir tad, kad vecāki klusē un nesarunājas ar savu bērnu šādā veidā viņu sodot. Tas ir bīstamāk un nežēlīgāk nekā fiziskā vardarbība.
jo tad šim bērnam liek saprast, ka viņš vispār neeksistē dotajā mirklī. Tāpat arī par tādu slēptu negatīvismu liecina tas, ka blakus kādam cilvēkam, piemēram, blakus savam partnerim vai kolēģim vai paziņām, es bieži jūtu tādu žēlumu un vainas sajūtu par to, ka man dzīve klājas labi, ka man iet labāk nekā viņam, šie cilvēki nemitīgi žēlojas, viņi sūdzās, viņi stāsta par to, ka tas viņam nav izdevies un naudas trūkst un veselības nav un tā tālāk. Un ja starp mūsu paziņām šādi cilvēki ir, tad jūs zinat arī, ka nu nokurdina tā komunikācija. Un iedomājieties, kā tas ir, ja mēs dzīvojam laulībā ar šādu cilvēku, ja tā komunikācija notiek nemitīgi. Kas varētu būt tie ceļi, kas ārstē šo negatīvismu slimību, ja drīkst tā teikt, tad nu, man jāsaka tā, ka šī pasīva agresija ir diezgan viltīga lieta, un ja tā ir dziļi iesakņojusies cilvēka, tad es tomēr ieteiktu meklēt profesionālu palīdzību. Ja tas nav atsevišķas izpausmes, jo mēs visu laiku pa laikam to daram, bet ja tas ir kļuvis par tādu dzīves modeli, tad ļoti grūti šo modeli izmainīt bez profesionālas palīdzības. Es esmu saskaries ar to, ka tas arī terapija notiek ļoti sarežģīti un lēni, jo nu, tas ir veids, kā cilvēks kādreiz ir izdzīvojis, no tā nav vienkārši atteikties. Bet nu, ko mēs varam darīt, piemēram, savā laulībā un jebkurās citās attiecībās? Mēs varam mācīties teikt nē. Mēs varam mācīties to, ka mums ir tiesības teikt, nē, ja es kaut kam nepiekrītu, ja es neesmu gatavs kaut ko izdarīt, palīdzēt, nezinu, piesekt otru cilvēku kaut kādā ziņā, mācīties teikt, nē, un pieņemt sekas, ka kādam tas var nepatikt, ka kāds var būt neapmierināts ar mani, jo šā vai tā tas cilvēks būs neapmierināts. Piemēram, ja es pasaku, jā, es to izdarīšu, un pēc tam to aizmirstu, vai šķietam jāaizmirstu, tad šis cilvēks šā vai tā ir neapmierināts. Tikai es iesaistos tādā manipulatīvā tiklā, tā vietā, lai pateiktu ne uzreiz. Mācīties to, ka man ir tiesības mainīt savu viedokli. Pat ja es pateicu jā, pēc ieraduma, bet vēlāk sapratu, ka nē, tomēr es neesmu gatavs darīt kaut ko, ka man ir tiesības atgriezties pie šīs sarunas, ka man ir tiesības paskaidrot un man ir tiesības mainīt savu viedokli. Un tas nav gļēvums, tā drīzāk ir drosme uzņemties atbildību par to, ka es mainu savu viedokli, jo, nu, pirmajā brīdī es biju apjucis un, kā esmu pieradis rikoties, pateicu jā. Atpazīt tos mirkļus, ka caur sabotāžu, caur kavēšanu, caur aizmiršanu es aizsargājos no kaut kā. Tas ir tas, ko es daru, nevis citi cilvēki ir nesaprotami nikni, kāpēc viņi ir tik ļauni pret mani, bet ka es vienmēr tā daru. Ka es noteiktās situācijas vienmēr kavēju, kaut gan nepastāv objektīvs iemesls, kāpēc. Ja, nu tas ir tiešām ļoti smieklīgi, kad pieaugušais cilvēks korķu laikā nevar atbraukt laicīgi uz tikšanos, jo viņš lieliski zina, ka nu, 6:00 vakarā Rīgā ir korķi. Bet ja viņš regulāri tā dara, tad tas ir kaut kāds paterns, ja, ko viņš ar to grib pateikt, ko es vēlos pateikt ar šo kavēšanu regulāro. Varbūt ir kaut kas, ko es varu pateikt taisnā veidā, un man vairs nebūs jākāvē. Tā vietā, lai apvainotos un ilgi paliktu aizvainojumā, runāt tiešā veidā, ko es sagaidu un ko tu no manis sagaidi. Mans partneris, mana sieva, mans vīrs, mans priekšnieks, ko tu no manis sagaidi un ko es no tevis sagaidu. Man ir tiesības tiešā veidā komunikācija ar pieaugušiem cilvēkiem un arī ar bērniem runāt par manām ekspektācijām. Nevis klusēt par tām un apvainoties, kad pēc tām citi cilvēki to neizpilda. Tā vietā, lai žalotu sevi un vainotu citus, vienmēr ir labi uzdot sev jautājumu, ko es neesu izdarījis. Jo sevis žalošana vienmēr uz 100% ir rādītais, ka kaut ko tādu, kas bija manos spēkos, es neesmu šajā situācijā izdarījis. Tikai viens piemērs. Kāda sieviete sūdzās nemitīgi par to, ka viņa nevar atļauties braucienu uz siltajām zemēm. Un izraisa milzīgu vainu savam vīram, jo tur nav vienkārši finansiālā situācija, un tas vīrs jūtas vainīgs par to. Jo vairāk viņa runā par to, ka viņa nevar atļauties, cik tas ir traki, ka viņa varētu tur atpūsties un tā tālāk, bet reize šī sieviete, piemēram, nekopi sevi un tik sadzīviskas lietas, ka nemazgā matus. Redzēt, nu, te ir tāda manipulācijas piegarša, ka cilvēks saka, ja es tiktu pie tā brauciena, tad gan es rūpētos par sevi.
bet kaut kādu mazumiņu, kas man ir pieejams šeit un tagad, to es nedaru. Jo kāda jēga, jo taču es nevaru tikt pie kaut kā liela. Jā, tad tā vietā, lai sevi žalotu, uzdot jautājumu, ko es neesmu darījis no tā, kas ir manos spēkos. Tad negatīvisms, strutas, sāpinātām jūtām, sāpēm. Un nekur tālu mēs no tā neaizējam. Tātad vispirms ir darbs ar sevis apzināšanos un apzināšanos to, kas man sāp. Ieraudzīt savus aizsardzības un paskatīties aiz tām. Tas ir sāpīgs darbs, bet tas ir pirmām kārtām. Ir situācijas, kad tas ir iespējams tikai ar terapeitisku palīdzību. Jo arī mēs savu ievainoto kāju nevaram noteiktā līmenī izārstēt paši, ja tur ir vajadzīga ķirurģiska iejaukšanās. Mēs ejam pie ārsta. Līdzīgi ir, ja tavai dvēselē sāpes ir tik lielas un tas ir ielaists un strutu ir daudz, tu pats iespējams ar to nevar tikt galā. Un domājot, ka tu tiksi galā, tu esi tādā lepnības kārdinājuma priekšā. Lepnība liek tev ar visu tik galā pašam. Nevienmēr tas tā ir, dzirēz, ir nepieciešams ārsts, lai to varētu tikt tālāk. Garīgs darbs ir otrs solis. Smagi notikumi pagātnē, kas ir notikuši, viņi norāda uz ļaunā gara klātesamību ģimenē. Un ļaunais gars, viņš pāriet no paudzes uz paudzes un grib turpināt to savu ierasto taciņu. Viņš grib izjaukt laulības, viņš grib izjaukt attiecības, viņš grib vairot nāvi. Un mums, kristiešiem, ir jābūt redzīgiem, ka mēs ieraugam arī šī ļaunā gara iemītās taciņas un ir nepieciešamas atbrīvošanas lūkšanas. Ir nepieciešamas lūkšanas par ģimenes sistēmu, par visiem, par mammām un par tētiem, kas pagātnē ir smagi grēkojuši. Šeit ir jautājums, vai sieviete un vīrietis pieņem Jēzus piedāvāto ceļu sākt veidot savu jaunu ciltskoku, jo vecais ir sapuvis. Nomazgāties no naida, atklāt naida mitekli sevī un atvadīties no tā, tie ir tie soļi, kas ir nepieciešami, lai mēs varētu izārstēties no negatīvisma, kas mūs vajā. Bieži vien cilvēks nav negatīvs, tāpēc, ka viņš grib būt negatīvs. Viņš ir negatīvs, tāpēc, ka viņš nevar savādāk, ja šīs strutas tev liek būt negatīvam. Jā, cilvēki var barot naida un nodevības pūķu sevī. Tu vari nodot pats sevi, tu vari nodot savu partneri dažādos veidos, un šie pūķi diktē savus noteikumus. Novākt vīrieti. Nepieļaut sievietes sievišķību, jo tas viss ir bīstami, tas veido ģimeni, tas ir ģimenes pamats. Pūķi mēģina panākt drāmas realizēšanos no paudzes uz paudzes vienas un tās pašas. Un ja mēs sekojam šiem ļaunajiem scenārijiem, tad iespējams mēs turpinam iesākt to bērni paliek bez tēva, sieviete aiziet, vīrietis aiziet un tā tālāk, salaustas dzīves. Un mēs, kā savas dzīves varoņi,
stāvam šī izaicinājuma priekšā. Un katrs mēs savas ģimenes sistēmā esam šāds varonis. Katrs mēs nesam sevī neredzamas naida jūtas, un līdz ar to pabarojam šos pūķus. Un mēs esam izaicinājumi priekšā turpināt to darīt vai pārtraukt. Lai dzīve būtu svētību piepildīšana, lai atgriešanās pie Dieva būtu patiesa, un lai tas tā būtu, šos pūķus ir svarīgi atklāt, ieraudzīt un atvadīties no tiem. Tagad aicinam jūs pievienoties mūsu lūkšanai, mūsu un visas Latvijas ģimeņu nodomā, laulāto nodomā. Mīļais Debesu Tēvs, mēs piesaucam Tevi un vispirms Tev pateicamies par šo laulības ģimenes dāvanu, par šo mūsu brīvas gribas dāvanu, par šo mūsu spēju mīlēt. Un tāpat arī par mūsu dzīves stāstu. Iespējams, tas ir sarežģīts un sapņu piepildīts, bet ticam, ka Tu vienmēr esi bijis klātesošs šajā stāstā. Un tāpat arī mūsu laulāto dzīves stāstā. Mēs lūdzam, Kungs, par savām ģimenēm un mūsu klausītāju ģimenēm, Tavā mūsu Jēzus vārdā drosmi saskatīt un atpazīt savu un arī savu laulāto ēnas pusi, iepazīt viņu, pieņemt viņu, cik nu tas ir iespējams. Mēs lūdzam šo drosmi ieraudzīt savu negatīvismu, savu agresivitāti, savu kritizēšanu, savu ironiju, savu sarkasmu. To, kādā veidā mēs manipulējam, cenšoties panākt kaut ko, ko vēlamies. Tāpat arī, Kungs, mēs lūdzam drosmi runāt savā starpā, runāt tieši skaidri, skaidrā veidā runāt par savām gaidām, pieņemt otra cilvēka gaidas, drosmi uzņemties atbildību un dalīt atbildību savā starpā, tā, lai abi cilvēki jūtas ar to labi, jūtas cienīti, pieņemti, akceptēti. Tāpat arī, Kungs, mēs lūdzam drosmi piedot, jo katrā laulība ir ko piedot un vienmēr būs ko piedot, un arī drosmi pieņemt otra cilvēka piedošanu, noticēt tai piedošanai un iet tālāk svētībā jau šajā piedošanas gaismā. Jā, Tēvs, un pāri visam es lūdzu Tavu roku par katru ģimeni, par katru ģimenes sistēmu, par katru bērnu šajā ģimenes sistēmā, kuru mēs pārstāvam. Es lūdzu, Kungs, pieskaries ar savu svēto garu katrai sirdī, kā katra sirds atverās, kā ziets Tavam garam, šim ceļam, kurā mēs katrs esam aicināts. Atklāj, Kungs, šo dzīves jēgas noslēpumu katrai dvēselē. Un palīdz tiem, kuri meklē, tie, kuri sauc, tikt sadzirdētiem, tie, kuri ilgojas būt sajusti, tikt sajustiem. Nāc svētais gars pie katra viņa vajadzībās un vēd mūs, arī tu visu laiku vēd mūs kā savus bērnus uz apsolīto zemi, uz patiesu brīvību, uz atvērtām acīm, kas redz, uz atvērtām sirdīm, kas jūt, un atvērtām lūpām, kas runā patiesību. Tu visu mēs lūdzam, Dieva Tēva. Jēzus Kristus, Tavu dēlu vārdā. Amen. Jūs klausījāties raidījumu Mīlestības terapija. Raidījuma ieraksti pieejami internetā mīlestībasmaja.lv un tavāsirds.com.